Re! Viss ēters ir te! Ramona Ligera jaunsardzē iestājās pirms 4 gadiem. Viņa stāsta, šis lēmums bijusi nejauša apstākļu sakritība. Man bija jātaisa prezentācija par militāro dienestu skolā. Un uz to laiku mana draudzene gāja jaunsardzē. Un es viņai jautāju jautājumus, lai man prezentācijā būtu vairāk ko piebilst. Un man kaut kā tas ieinteresēja, un es sāku ar viņu iet jaunsardzē. Lai gan Ramonai vēl ir 2 brāļi, viņa ir vienīgā ģimenes locekle, kas iestājusies jaunsardzē, aktīvi darbojoties Rīgas Vidzemes priekšpilsētas jaunsargu vienībā. Vecākiem nekādi iebildumi neesot bijuši. Ļoti atbalstīgi vecāki, mans tētis tīpaši. Viņš šīs nav saistīts ar militāro, bet viņa labi uz to skatās atbalsta. Jaunsargu instruktors virssaržants Gunārs Strazdiņš stāsta, Ramona ir liela nozīme viņa vienībā. Vienmēr smaidīgi ir, lai viņai, man tā liekas, nauda var skolā kaut kas neiet ne tā, bet viņa atnāk uz jaunsardzi, viņa vienmēr ir smaidīga. Un ar to savu smaidu viņā jauniešos arī pārējos paceļ to garstāvokli un to atmosfēru. Jā, viņa tāds pozitīvais gariņš mūsu vienībā. 4 gadu laikā Ramona jaunsardze apgūsi daudz un dažādas iemaņas, sākot ar pirmās palīdzības sniegšanu un orientēšanos, beidzot ar šaušanas principu apguvi. Visvairāk viņai patīkot nometnes brīvā dabā, kas ilgst vairākas dienas. Man ļoti patīk pārgājieni nometnes. Tas ir, man liekas, ka visinteresantākais. Var daudz ko jaunu iegūt, varbūt to pašu. Protams, jo vairāk atkārt, to labāk zini. Mums ir tāda tā kā pančo, tāda noseg. Mums tā kā nav bet mums ir rezervē telts, ja nu ir tā kā slikti laikapstākļi, bet parasti mēs paši uzceļam savu pančo, uguram zem pančo. Ramona jaunsardzē nebūt nav vienīgā meitene. Izrādās, par jaunsardzēm vēlas kļūt pat ļoti daudz daļā dzimuma pārstāvis. Jaunsardzē ir meiteņi daudz, ļoti daudz. Es pat teiktu, pusu uz pusu varētu teikt. Tas stereotips, ka meiteņas nenāk senvais. Ir izgaisi. Tiem jaunsargiem, kas pabeiguši 3. vai 4. līmeņa kursu, pēc skolas pabeigšanas tiek dots nedaudz labākas starta pozīcijas, stājoties Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Ir arī bonusi, stājoties citas izglītības iestādēs, tādas kā Ugunsdrošības un Civilās aizsardzības koledža. Arī priekšroka tik dota jaunsargam, kurš ir apguvis jaunsardzes mācību programmu. Valsts policijas koledža arī ir priekšroka un arī valsts robežsardzes koledža. Ramona šobrīd mācās 11. klasē. Pēc vidusskolas pabeigšanas viņa vēlas savu turpmāko dzīvi saistīt ar militāro jomu. Es vēlos, pabeidzot vidusskolu, iet uz aizsardzības akadēmiju, ja precīzāk uz instruktoru skolu, kas atrodas Cēsīs. Lūdzu Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.